Nu, ko labvakar, dārgie hokeja draugi, dārgie TV4 un sportāls.com skatītāji! Esiet sveicināti Latvijas čempionāta regulārās sezonas noslēdzošajā spēlē. Spēkiem mērosies laukumsaimnieka hokeja klubs Mogo LSPA, kas tiksies ar hokeja klubu Liepāju. Grincinskim 52 punkti šajā sezonā. Nu, šovakar, ja nenotiks pārsteigumi, tad Grincinskis tagad uzbrukums smailē izdarīja metienu pa Jučera vārtiem. Liepājniekiem ir izdevies reizi šajā sezonā uzvarēt 6. oktobrī ar 4-3 papildu laikā. Tikmēr vārti Jānis Grigaļūns ar gana tālu, taču precīzu šāvienu vārtu augšējā stūrī atklāja šī mača rezultātu. Piespēl gan apmalu Plānecam, šobrīd vienkārši pirmā maina laukumā. Fomins Miezis Plānecis Liepājai, kopā ar aizsargiem Jākupsonu un Kristapu Nīmanu. Taču tagad vēl viena kļūda, jāsteidz strādi un vārti! Toms Opelts skaitliskajā mazākumā dubulto hokeja kluba Mogo pārsvaru pirmā perioda otrajā pusē. Jā, nu, otrā kļūda Liepājnieku izpildījumā un šo kļūdu nu, pilnvērtīgi izmanto Mogo. Šobrīd, kad trīs minūtes atlicis, ko spēlēt vēl līdz perioda beigām, nu, redzam, ka aktīvi uzbruk Liepājnieku, taču pārtu pārliktas glābi Liepāju pēc Ričarda Grīnberga metiena. Jā, nu, iekrit uz pretuzbrukumu. Jā, nu, jāatzīmē, ka pagaidām hokeja klubs Liepāja spēlē bez noraidījumiem. Tagad bīstams metiens atlicis trips vārtu priekšā. Atkārtots metiens lido garām vārtiem. Uzvar arī šo iemetienu. Mogo Bārtuls ātri piespēlē Rēdlis, un Rēdlis jau pie vārtiem mēģina izspēlēt ripvēl viens metiens un ripvārtos! 19 sekundes un izdodas skaitlisko vairākumu realizēt Mogo. Rezultāts otrā perioda pirmajā pusē kļūst jau 3-0. Mainieku labā vēlreiz kapitulē Māris Jučers. Gan ātri saspēle spēlētāju starpā. Piespēl gan vārtu priekšu un ripu mēģina vairākas reizes vārtos iedabūt iekšā Marks Kaļēņikovs. Tomēr Henri Anžu boķa aizstāja cimdu uz ledus noliktā roka, nu neļauj. Šoreiz Kaļēņikovs aiz vārtiem. Eigle. Maina pozīcijas uzbrucēju un vaitiens vārtos. Kaspars snaipera šāvienu. Vernera Eigles izpildījumā realizēts skaitliskais vairākums un rezultāts kļūst 1-3. Verneram Eiglem 6. vārti 15. spēlē Liepājnieku rindās. No visai droši, ka Mārs Jučers būs tas vārds, ar kurš sāks šo sēriju Liepājas vārtos, taču noteikti jābūt gatavam ir arī Bērsņam. Un tagad jau pirmā viņa iesaista spēlē izdodas ar diviem metieniem tikt galā. Ieslēguši pretinieks viņu zonā Liepājnieki. Jākupsons laukums stūrī piespēles metiem pozīciju un tagad līdz tukšiem vārtiem izspēlē Rīpu. Vēlreiz Bārtuls ar Rīpu ātri piespēlē Rēdlham metiens atvērto Bērziņš. Bārtuls vēlreiz pie Grincinska Rīpa. Grincinskis met pats un tur starp kaisargiem. Strāpa, taču Bērziņš spēj apturēt arī šo. Gata Grincinska metienu, nu, tikmēr Liepājniekiem iespēja no Reika izgājiens. Un izdodas Henrijam Mančam atvairīt šo Eimantas no Reikas metienu. Un šeit aizsargs palaiž garām Deividu Sarkani, viņš kopā ar partneru metiens vārtu stabiņš. Neizdodas saglabāt ripu un pretuzbrukums 2-1. Toms Opelts met un ripu vārtos hat-trick Tomam Opeltam un otrie vārti viņa kontā skaitliskajā mazākumā šajā spēlē. Rezultāts 4-1. Hokeja kluba Mogo labāk kļūst. Jā, nu ļoti interesanta sezonas pēdējā spēle Tomam Opeltam. Līdz šim 27. spēlēs bez vārtiem bija Toms Opelts. Tiesnes nefiksē spēle ar augstu pacelt nūju. Taču Mogo jebkurā gadījumā izdodas dabūt ripārpus zonas un vēlreiz pretuzbrukums un šoreiz Patriks Bērziņš. Redzam arī Liepāja attiecīgi sagatavojuši četri spēlētāji kā sieniņi. Patriks Bērziņa priekšā. Metiens un ripvārtos! Laurits Bajarūns izdodas! 5-1 sekundi pirms spēles beigām panākt hokeja kluba Mogo.
simboliskais iemtiens. Un tās ir spēles beigas. Hokeja klubs Mogo noslēdza Latvijas čempionāta regulāro sezonu ar pārliecinošu uzvaru ar 5-1 pārspējot hokeja klubu Liepāju. Un vienlaikus hokeja klubs Mogo piekto reizi komandas pastāvēšanas vēsturē izcīna Latvijas čempionāta regulārās sezonas uzvarētājas godu.